Re, viss ēters ir te! Ar zināmu neticību, ka piedāvātais modelis tiešām tiks realizēts un jau no nākamā mācību gada. Tādi ir pirmie komentāri sociālajos tīklos par izglītības ministrijas izstrādāto skolotāju algu aprēķināšanu, kas nu nodota vērtēšanai. Taču ministrija pārliecināta, modelis ir ieviešams. Šajā gadā tam nauda jau atrasta un 2017. Gadā vajadzīgie 27 miljoni arī atradīsies. Protams, galvenais skaitlis, ko skolotāji gaida no jaunā atalgojuma modeļa, ir cik liels būs viņu algas pieaugums. Un par to tūlīt plašāk pastāstīs kolēģi Līva Raufergere. Sveika, Līva! Sveika, Laura! Labvakar, skatītāji! Galvenais skaitlis ir šeit – 680 eiro. Ministrijas sagatavotajā versijā atalgojums par vienu likmi, tātad augs no 420 eiro šobrīd līdz 680 eiro. Jāpiebilst gan, ka viena likme tagad būs nevis 21 stunda nedēļā kā līdz šim, bet 30 stundas, kur 21 stunda paredzētu pasniegšanai klasē, bet 9 sagatavošanās darbiem, kontroldarbu un būtnīcu labošanai. Tiesa, vidēji katrs skolotājs strādā vairāk 1,3 likmes. Te varam redzēt dažas no iespējamām algas versijām. Tātad par vienu likmi skolotāju turpmāk saņem 680 eiro. Taču skolotājiem, kurš nedēļā strādā 40 stundas, jeb minētās 1,3 likmes, alga pieaugs no 798 eiro līdz 884. Ja šim 40 stundas nedēļā strādājošajam skolotājam vēl ir arī trešā kvalitātes pakāpe, alga jau būs pāri 1000 eiro mēnesī. Te jāmin, ka ministrija vienā skolā neļaus strādāt vairāk kā likumā noteiktās 40 stundas. Tiem, kas šobrīd savā skolā uzņēmušies ļoti lielu slodzi, jārēķinās vai no ar mazāku algu nekā šobrīd, vai jāmeklē cita skola, kur piepelnīt šo starpību. Jaunā pedagogu atalgojuma modeļa mērķis ir arī sakārtot skolu tīklu. Ministrija nevar pašvaldībām piespiest slēgt vai reorganizēt skolas, taču var motivēt to darīt. Un šī motivācija ir diezgan strikta. Lai saprastu ministrijas vēlmi reorganizēt skolas, jāapskatās uz skolotāju un skolēnu skaita statistiku. Sarkanie stabiņi rāda skolotāju skaita izmaiņas pēdējos 7 gados un redzams, lielu pārmaiņu nav. Bet palūkojamies uz šo dzelteno līkni un redzam, tā attēlo skolēnu skaitu, mēs redzam samazinājumu teju par 30 tūkstošiem 7 gadu laikā. Rezultātā skolas sevišķi mazajos novados kļūst tukšākas un tām jāpiedzīvo pārmaiņas. Ministrija izvirzījusi noteikumu. Novadu skolās 7.–9. Klašu grupā kopskaitā jābūt vismaz 21 bērnam, savukārt lielajās pilsētās vismaz 63 bērniem. Tad skola var pretendēt uz 30% lielu papildu finansējumu. Līdzīgi ir ar 10.–12. Klasēm, arī tur noteikts minimālais bērnu skaits šo klašu grupā, lai saņemtu papildu 15% finansējumu. Ja šie kritēriji netiek īstenoti, papildu naudu neredzēt. Ministrija vēlas panākt vairāk skolēnu uz vienu skolotāju arī valstī kopumā. Mums ir 5 dažādi reģionāla dalījuma koeficienti. Nosaukšu lielāko un mazāko, 16,5 skolēni uz vienu skolotāju Republikas pilsētās un 9,5 skolēni uz skolotāju mazāk blīvi apdzīvotajos novados. Tātad tas atbilst, nu, teiksim, realitātei un skolu tīkla iespējām, tā kā šobrīd, ka mums vidējais valstī ir 9,28 skolēni uz vienu skolotāju, ar šādu proporciju nevienai visbagātākajai valstī pasaulē nepietiktu, lai samaksātu pedagogiem pienācīgu algu. Tāds lūk ministra pamatojums. Bet pedagogus pārstāvošās organizācijas šodien izteica atzinību, ka beidzot kāds modelis tiek piedāvāts vērtējumam kā gatavs, daudz noredzētā apmierina, taču arī neskaidru lietu netrūkst. Un lūk viena no tām. Saglabājas bažas, ka vienas grupas skolu pedagogiem, piemēram, pierīgu skolu pedagogu algas, joprojām būs ļoti nevienādas. Un varbūt, ka būs arī pat skolas, kur pedagogi zaudēs šo atalgojumu. Vai arī, piemēram, novadu centru skolu pedagogu atalgojums saglabāsies ļoti dažāds. Par neskaidrajiem jautājumiem tuvākajā laikā tiks diskutēts darba grupā, bet ministrija plāno, ka 30. Maijā modelis tiek iesniegts vērtēšanai valdībā.